Ar ukrainieti Alīnu, kuras vārds pēc sievietes lūguma ir mainīts, satiekamies Jelgavā. Sarunai pievienojas advokāts Normunds Rečs, kam ģimene lūdza palīdzību pēc tam, kad Alīnas dēlu pazemoja skolas biedri. Bez advokāta intervijai Alīna nepiekrīt, jo citējot viņu baidās, ka bērnus vai pašu kāds nepiekauj, esot ļoti bail. Tāpēc saglabāsim viņas anonimitāti. Viņa bija spiesta vecāko dēlu izņemt no skolas. Es viņu izņēmu no skolas. Nu kā lai piespiež? Katru rītu es viņam lūdzos, lai iet uz skolu. Teicu, mosties, ir laiks iet uz skolu. Viņš atbildēja, es negribu. Gāju uz skolu galīgi negribīgi vai dusmīgs. Agrāk viņš pats skrēja uz skolu. Vēl 1. septembrī viņš ļoti priecīgs devās uz skolu. Mobings un pazemošana sākusies jau pagājušajā mācību gadā, bet sliktāk palicis rudenī. Dēls reiz esot zvanījis, lai brauc pakaļ uz skolu, jo ir bail. Pasliktinājās atzīmes un negribēja vairs vispār iet uz skolu. Viņš teica, mammu, kā es varu iet uz skolu, ja skolā mūs ienīst? Es teicu, kādā ziņā ienīst? Un viņš man teica, ka matemātikas skolotāja oktobrī mācību stundas laikā esot teikusi, ka Ukraina ir mežoņu valsts. Bet vissāpīgākie vārdi bijuši no vienaudžiem. Harkivas apgabala okupācija, no kura nāk ģimene, sākās kara pirmajā dienā, 24. februārī. Ģimene slēpusies pagrabā, bet citi skolēni ar smīnu vaicājuši par raķetēm un postu. Tur ir trīs zēni, kur izteikuši apvainojumus tieši bērniem no Ukrainas, ka viņi ir cūkas, teikuši slavu Krievijai, dziedājuši Krievijas valsts himnu. Nu, man palūdza palīdzēt bijušais klasesbiedrs. Nu, ko varu pateikt? Cerams, ka attiecīgas iestādes izdarīs secinājumus un attiecīgi rīkosies. Es domāju, ka bērni ir ģimenes spogulis. Kas notiek ģimenē, tas tiek pārnests uz skolu. Jelgavas Pārlielupes pamatskola vēsturiski bijusi skola, kas īsteno mācību programmas krievu valodā. Šis esot pirmais konflikts šajā skolā, kur mācās vairāki desmiti ukraiņu bērnu. Visi esam ļoti sašutuši. Mēs esam aktualizējuši skolā iekšējās kārtības noteikumus, sadarbojamies ar valsts policiju un ar izmeklētāju. Valsts policija no komentāriem kameras priekšā atsakās pa telefonu norādot, ka lieta ir ļoti nopietna un tās izmeklēšanā iesaistīts arī valsts drošības dienests. Telefonu sarakstē policijas pārstāve saka, ka pašlaik notiek aktīva izmeklēšana un tās interesēs policija vienkārši nedrīkst sniegt plašākus komentārus. Bet valsts drošības dienestā norāda, pārbaudi veids galvenokārt valsts policija. VDD savas kompetences ietveros sniedz valsts policijai atbalstu apstākļu noskaidrošanā. Atbalstu skolai sniedzot arī pašvaldība, kas atzīst problēmas ir. To, ka vienaudži ir pieļāvuši savus uzvedības pārkāpumus un ir aizskāruši savu vienaudzi emocionāli, ja, to es nenoliedzam. Katrā ziņā pusaudži, kuri ir rīkojušies savādāk, nu, teiksim, pārkāpuši savus skolas iekšējās kārtības noteikumus, tie, protams, ir zināmi. Vai ir arī bijis tā, ka kāds skolotāji tiešām ir kaut ko teikusi? To es nevaru apstiprināt, jā, tāda tik skarbi tā nav. Savukārt par to, ka pāri darīšana būtu vērsta iespējams tieši valstiskās piedarības dēļ pašvaldībā saka. Es neizslēdzu arī šo aspektu un arī tas, ka šie vienaudži pusaudži zināja šīs valsts himnu, jā, tas ir apstiprinājies. Krievijas valsts? Jā. Izmeklēšana vēl turpinās, tikmēr pāri darītāji visticamāk pat neapzinās, cik smagas var būt sekas, piebilst Auza. Vita Anstrēte, Olavs Perševits, Latvijas televīzija.